Nu jau aizvadītajā apkures sezonā, lai kompensētu gan energoresursu, gan arī pārtikas cenu kāpumu, dažādiem pabalstiem rezervēja 407 miljonus eiro, no kuriem faktiski jau iztērēti 280, bet pieteikšanās uz naudu turpinās. Tie ir prāvi līdzekļi, pie kuriem tikuši gan trūcīgi, gan arī turīgi, un tā kā tā ir aizņemta nauda, kas jādod, jau kādu laiku arvien skaļāk izskan aicinājumi šādu vispārīgu naudas dalīšanu neatkārtot. Nedrīkst šādas pabalsts leikannu visiem izdalīt. Kā līdz šim? Kā līdz šim, jā, diemžēl kā līdz šim, bet ir jābūt mērķētiem pabalstiem. Mērķētu pabalstu izmaksē valstī būtu jāredz, kuram vajag visvairāk. Algas vai pensijas apmērs vien, šāds kritērijs nevar būt. Piemēram, 1000 eiro mēneša ienākumi cilvēkam, kurš dzīvo viens, nozīmē vairāk nekā cilvēkam, kuram par šiem 1000 eiro jāuztur arī, piemēram, divi bērni. Taču valsts līmenī nemaz nav iespējams operatīvi izvērtēt situāciju. Daļai šo uzdevumu veic pašvaldības, bet arī nepietiekami. Pašvaldības redz tikai par tiem, kuriem griežās pie sociālajiem dienestiem un lūdz šo palīdzību. Un tad, protams, tiek noskaidrots, kas ar ko jūs kopā dzīvojat un tā tālāk. Bet tas ir manuālā režīmā, jā, protams, caur datoriem, bet nu, tas automatizācijas līmenis ir visai maz pirms kaut kādiem 10 gadiem. Mēs gribējām daudz vairāk, nu, tikām noraidīti, bet tātad, nu, ņemot vērā to lielo cilvēku skaitu, kuriem potenciāli varētu būt problēmas, tad tas jādara automātiski. Premjers Krišjānis Kariņš nespējā to paveikt vai no iesīkstējušo sistēmu. Tas, kas mani šobrīd neapmierina, ir tas, ka mūsu labklājības ministrija, tā ir varbūt sistēmiska vaina šobrīd, es vēl, kā saka, neiju tik tālu līdz politiķim, ka mēs nespējām valstī aprēķināt vai noteikt, kā aprēķināt ienākumu uz mājsaimniecības iedzīvotāju. Tā jau ir tā grūtība, ka šādos apstākļos, ka vajag, varētu teikt, konkrēts atbalsts palielināts, mums faktiski nav tāda sistēma, nav pat tāda domāšana. Un es pat atļaušos teikt, ka mūsu koalīcijā nav pat vienprātības, ka mērķēti pabalsti ir tas pareizais virziens. Premjers apgalvo, ka pats par to iestājies jau sen. Tiesa, šī gada sākumā, kad lēma par līdzinējo atbalstu, pat viņa partijas biedrs finanšu ministrs Jānis Reirs atbalstīja vispārēju pieeju atbalsta maksājumiem. Šis nav gadījums, ka mēs varam teikt, ka jāpalīdz tikai tiem cilvēkiem, kuriem ir visvairāk nepieciešams šis atbalsts. Es domāju, daudz šeit ir skarts arī, nu, tā varētu teikt, vidusšķira, vidusslānis. Labklājības ministrijā, kurai veltīta asākā premjera kritika, gan atzīst, ka diskusijas par mērķētākām iespējām bijušas, taču nesot visu laika sistēmu sakārtot. Tad, kad bija runa ziemā par šīs sezonas tiem ātrajiem maksājumiem, tad, protams, tika uzdots jautājums, vai var pēc ienākumu sliekšņiem un vai var pēc mājsaimniecības, bet tās nav lietas, ko var radīt vienu mēnešu laikā. Bija vēlme sniegt atbalstu ļoti strauji un ļoti ātri. Nu, tad nācās izmantot tos mehānismus, kas ir šā brīža nu, rīcībā. Vajadzīgie dati faktiski jau ir valsts rīcībā, taču dažādās iestādēs un tie būtu jāsavieto vienā sistēmā. Premjera uzdevumā piedāvājumam jaunai mērķētākai pieejai būtu jābūt skaidrai līdz 14. jūnijam, bet spējai to iedarbināt no 1. septembra. Un vismaz publiski pretestību šādām izmaiņām koalīcijas partneri nepauž. Labklājības un ekonomikas ministrijās, kuras viss tiešāk saistītas ar šo problēmu, apņemas arī iekļauties termiņos. Es varētu piekrist tiešām premjera kungam, ka principā mums ir jāiet tajā virzienā, ka visas atbalsta pasākumi ir mērķētāki, varbūt nekā līdz šim tie ir bijuši, ka tie ir pilnīgi visiem. Ja vasarā nebūs paspēts izdarīt, kā saka, līdz atpūtē, tad nāksies upurēt daļu no atpūtas un to izdarīt noteikti. Tā kā es domāju, noteikti skaidrībai jābūt, manuprāt, septembris ir jau pēdējais brīdis, ka tam būtu jābūt, es domāju, kā ātrāk nepieciešams. Ko nozīmē mērķēts un kam tieši mērķēts, gan arī vēl ir diskusija jautājums, taču visdrīzāk kritērijs būšot jau statistikā atrodamie ienākumu līmeņi. Mēs runājam par pirmajām trijām zemākajām ienākumu kvintilēm, tā saucamā ienākumu grupām. Nu, tad mums ir jāspēj atlasīt teiksim, tās mēķi grupas, kurām mēs gribam palīdzēt. Pēc pēdējiem datiem uz 2020. Gadu trīs grupas ar zemākajiem ienākumiem nozīmē tās mājsaimniecības, kur kopējie ienākumi uz katru tās cilvēku vidēji ir līdz 509 eiro.
Labklājības ministrijā gan atzīst, ka tuvu ir arī 4. Kvintile, kurā arī vēl varētu runāt par atbalstu. Savukārt 5. Grupa ar aptuveni 1400 eiro uz katru cilvēku mājsaimniecībā vismazāk būtu uzlūkojama kā atbalstāmā. Ja automatizētu sistēmu šo grupu ieraudzīšanai izveidot neizdosies, pašvaldībās bažīs, ka rudenī netiks galā ar apjomu. Turklāt, ja šo izdara, tad, tad pirmkārt valsts uzzina, kas tad tās mājsaimniecības ienākumi ir, jo, manuprāt, nav arī īsti normāli, ka mēs uzzinām šobrīd par mājsaimniecību ienākumiem. Kā teica Labklājības ministrija, jaunākie dati ir par 2020. Gadu. Es ļoti pieņemu, ka mēs arī uzzinātu tādā veidā, ka ir ļoti iespējams ļoti daudz pensionāru, kuri kvalificējas gan trūcīgiem, gan maznodrošināto statusam īstenībā nemaz nav šo saņēmēju skaitā, jo vienkārši ļoti daudz vecie cilvēki negriežas arī pēc šīs sociālās palīdzības. Šobrīd mēs to plānu iestādes veidojam, un varbūt šodien vēl ir pāragri noteikt precīzu termiņu, vai mēs paspējam. Provizoriski vajadzētu paspēt. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā, kuras pārziņā ir arī vienotas e-pārvaldes jautājumi, atzīst, ka sistēmu izveidot nebūs grūti, un līdz šim tādas nav bijis, jo neesot bijis tādu uzdevuma. Grūtākais būšot nevis pašu datu sajūkšana, bet kritēriju, atbalsta piešķiršanas principi un veidi. Un kamēr tas nav skaidrs, pāragri runāt par pārējo.